Stradiņu slimnīcas topošajā korpusā šai laikā jau būtu bijis jāievācas, bet lai arī pakāpeniski pienāk jaunās ēkas aprīkošanai pasūtītās iekārtas, tomēr fasādei aizvien nav pat logu. Ēkas pabeigšana vispirms pārcelta uz nākamā gada pavasari, bet tagad nav skaidrs, vai tas notiks nākamgad oktobrī. Korpus to par iepriekšējā perioda Eiropas fondu atbalstu, un šo naudu jāpagūst iztērēt līdz gada beigām. Pretējā gadījumā var nākties zaudēt ap 46 miljoniem eiro. Gada beigās pēc visiem plānošanas perioda noteikumiem un noslēgumā mums šī naudas summa nav pieejama, un tad mums ir jāmeklē jau jaunajā plānošanas periodā šie iztrūkstošie līdzekļi, jo, protams, slimnīca ir jāpabeidz šis A2 korpus, un tas, protams, mums atstāja iespēju uz citiem mūsu plāniem, jo būs jāsamazina visticamāk kādi apjomi mūsu tālākos attīstības plānos. Vienošanās ar būvfirmu Velve paredzēja plānu šogad veikt būvdarbus par gandrīz 60 miljoniem. Tomēr gada pirmajā pusē darbi tikpat kā apstājušies, lai arī panākta vienošanās par sadārdzinājumu sekšanu un izmaksāts avans, temps nekāpa. Šogad par darbiem veikt maksājumu 1,5 miljonu eiro. Nu, viens ir, kur mēs galīgi negribam piekāpties, ir šī objekta būvniecības kvalitāte vai risks, ka šī kvalitāte varētu samazināties, jo attiecīgi, nu, būvnieks saka, mēs jūs, kā saka, aicinām iet uz kompromisiem, un nu, kompromisi bieži vien ir tempi, ir kvalitāte, nu, dažādi risinājumi dokumentācija, dažādi aprēķini, kas netiek laicīgi iesniegti un kas var apdraudēt tālāk būvu objekta kvalitāti. Mēs pasūtītājiem vairāk kārt esam uzsvēruši akūto nepieciešamību novērst nepilnības esošajā būvprojekta dokumentācijā pēc iespējas ātrāk, lai varam pilnvērtīgi turpināt darbus. Turklāt, ņemot vērā objekta nozīmību, lūdzām arī jaunus un kompleksus, bet tiesiskus risinājumus, kā mazināt birokrātiskos šķēršļus raitākai būvniecības dokumentācijas pilnveidai. Savukārt Velve no savas puses norāda, ka uzbūvēts ir vairāk, bet kavējas maksājumi no slimnīcas puses, kas liedzot kāpināt tempu. Attiecības starp abām pusēm tik tālu sakāpinātas, ka savstarpējām sarunām piesaistīts pat vidutājs. Ja līdz ziemas sākumam ēka būs pabeigta tik tālu, lai sāktu iekšdarbus, ir cerības samazināt iespējamo zaudējumu summu. Veselības ministrija atsaukusi esošo un iecēlusi pagaidu padomi slimnīcai. Un tā saņēmusi apliecinājumu no Velves turpināt darbu, bet novembra sākumā tiek gaidīti audita slēdzieni. Mēs esam paņēmuši šos ārējos audits un pārbaudes, lai specifiski niansēs saprastu, kur ir bijušas varbūt kļūdas un kur ir nepieciešami uzlabojumi tehniskajā ziņā, tātad būvniecības, būvuzraudzības ziņā. Juridiskajā ziņā, kur varbūt ir bijuši kādi administratīvi vai birokrātiski šķēršļi, kāpēc vai nu atsevišķi procesi vai pieņemšanas vai kaut kas nav izdevies un noticis tik ātri, kā tam vajadzēja notikt. Trešais, neapšaubām detalizēti ir jāizpēt šī finanšu joma, kādi ir bijuši maksājumi, par ko, kādi ir noticis. Un ceturtais, nedrīkst aizmirst un ir uzmanīgi un skrupulozi jāizvērtē arī projektu vadību. Risinājumu Eiropas fonda naudas efektīvākai izmantošanai bija jāmeklē arī Staņēviča vadītajai Austrumu slimnīcai. No atlikušajiem 40 miljoniem līdz gada beigām paredzēts iztērēt 24. Te šogad sola pabeigt savienojumu starp divām slimnīcas sēkām ķīmijterapijas dienas stacionāru un pacientu uzņemšanas klīniku, arī iegādāties aparatūru. Pāri paliktu ap 16 miljoniem eiro. Iesāktā Gaiļazara slimnīca sēkas rekonstrukcija sadalīta posmos un turpināsies vēl nākamgad, finansējot jau no jaunās fondu aploksnes. Šobrīd, izvērtējot mūsu būvniecību, mūsu attīstību un tā skaitā medicīnas tehnoloģiju iepirkumu, mēs būtiskus riskus, tādus patiešām sarkanā karoga riskus, mēs Austrumu slimnīcā neredzam. Tātad mums ir ļoti daudz atsevišķu projektu, kur notiek, un varbūt, teiksim, ir šī attīstība ir sadalīta vairākās fāzēs, vairākos projektos.
Pēdējā ziņojumā par sekmēm aizvadītā perioda Eiropas fondu investīciju finiša spurtā norādīts, ka riska finansējums, jeb nauda, ko varētu līdz gada beigām neizlietot tā kā iecerēts, ir gandrīz pusmiljārds. No tās 125 miljoni iesaldēti dažādu auditu izmeklēšanu un pārbaužu dēļ, bet no nepabeigtajiem projektiem vislielākās bažas raisa transporta nozare, kur tie ir par vairāk nekā 250 miljoniem. Tam seko veselība ar 103 miljoniem un vide un reģionālā attīstība ar gandrīz 60 miljoniem. Transporta nozarē tie ir aizvien nepiegādātie vilcieni un nepabeigtā Latvijas dzelzceļa infrastruktūra, taiskaitā peroni. Darīsim visu, lai šī summa, ko Latvija iespējams zaudētu, būtu pēc iespējas mazāka. Un tad, ja paliks kaut kāda delta, kur pastāv risks par līdzekļu zaudēšanu, nu tad es ceru, ka Finanšu ministrija radīs iespējas tomēr varbūt citās nozerēs to finansējumu apgūt. 60 miljoni no kohēzijas fonda, par ko ir skaidrs, ka to nespēs izlietot transporta nozare, nonāks budžetā, lai sektu izdevumus par pērnziem, sniegto atbalstu enerģijas izdevumu sekšanai mazāk aizsargātajām ģimenēm. Šis ir veids, ko Eiropas komisija ļoti atbalstīja, un tas arī, ja mēs zinām, ka bijuši energo krīze, tad bija liela pieprasījuma Eiropā no dalību valstīm kaut kā no Eiropas budžeta palīdzēt. Tad Eiropas komisija atļāva jau no savu investīciju aploksnēm izmantot šo naudu šādām vajadzībām. Mums bija iespēja no savu budžetu to darīt, bet nu, tagad mēs redzam, ka ir nepieciešams, lai mēs šos nu, Eiropas fondu līdzekļus izmantotu pilnībā, tad mēs šādu, nu, piemērojam šādu risinājumu. Savukārt vides jomā pagaidām četri poligoni nav tikuši galā ar bioloģisko atkritumu pārstrādes iekārtu projektiem, bet piecos gadījumos pašvaldībām nav sekmējies ar revitalizācijas iecerēm. Viens no tiem Rīgas mēģinājums attīstīt parku Skanstes apkaimē. Atšķirībā no lielajiem slimnīcu vai transporta projektiem šeit iesākto jāpabeidz būs par savu naudu, tiesa nezaudējot jau ieguldīto. Pēc CFLA izvērtējumā, kuri skatās, vai projektam ir finanšu kapacitāte viņu iztenot 24. Gada vēl, vai viņiem laika grafiks atbilst reālai situāciju objektā, un pamatojoties uz to, mēs dodam caur grozījumiem ministru kabineta noteikumus par noteiktu specifisku atbalsta mērķi, viņiem iespēja pabaigt 24. Gada. Fiziski šie projekti ir jāpabeidz. Arī par savu finansējumu. Ja viņi to neizdara, tad mērķis nav sasniegts, un tādā gadījumā CFLA kolēģi vērtē, vai nav jāatmaksā visvairāk finansējumu. Finanšu ministrija norāda, ka Latvija nav vienīgā valsts, kurai neizdodas izmantot visu piešķirto fondu naudu. Citur situācija ir pat kritiskāka. Taču ierosinājumam pagarināt naudas izmantošanas laiku nav piekritušas donorvalstis. Tā rezultātā uz nākamo periodu Latvija pārcels iesāktos projektus aptuveni 100 miljonu vērtībā. Daļa no piešķirtās naudas aizies jau paveikto ieceru finansēšanai, kas bijuši kā rezerves varianti, ja cits ar iesākto netiek galā.